Vērienīgas operācijas laikā valsts policija atklājusi divas narkotisko vielu laboratorijas un pārtraukusi to darbu. Laboratorijās lielā daudzumā ražots metadons. Kopumā izturētas 9 personas. Ražotnes bija izvietotas Allažos un Taurupē un plašāk stāsta Kārlis Roķis. Viena ražotne virs galdniecības, otra pagrabās zem vistakūts. Šādi nomaskētās laboratorijās 9 aizdomās turamie teju 2 gadu garumā pēc pasūtījuma Allažu un Taurupes pagastos ražojuši heroīna aizstājai metadonu. Šī nozieguma atklāšana policijai prasīs teju pusgada darbu piesaistot arī pretterorismu vienību Omega. Vienā gadījumā šī te laboratorija bija maskēta galdniecības darbnīcā otrajā stāvā, otrajā gadījumā šī laboratorija bija izvietota zem vistu fermas. Tas arī saprotams tādēļ, kad izgatavojot narkotiskās vielas, ir dažādas šīs te ķīmiskās smakas, kas principā šādā veidā maskējot, viņas tiek tā smaka nomākta, ja, un nav saprotams, kas tā ir pa smaku, vai tā no fermas, vai tā ir no laboratorijām. Kratīšanās laboratorijās atrasts 6 kg gatavā metadona. 1 kg šīs vielas melnajā tirgu maksājot 40 000 eiro. Tāpat izņemtas 2 tonnas prekursori jeb metadona izēvielu. No 1 kg prekursori iespējams saržot 600 g metadona. No kopumā 9 aizturētajiem 6 piemērots apcietinājums. Viens no tiem bijis pat tiesāts pirms 7 gadiem. No 9 cilvēkiem 3 agrāk ir nonākuši policijas redzeslokā, un viens no tiem cilvēkiem agrāk arī bija saistīts ar analogisko izmeklēšanu, kad tika konstatēta laboratorija un tieši saistīta ar metadona ražošanu. Pārējie 6 noziegumā iesaistītie nav bijuši sodīti. Vienlaikus kratīšanās izņemta arī skaidra nauda 80 000 eiro apmērā. Policijā norāda līdztekus noziedznieki arī nodarbojušies ar naudas legalizāciju, pērkot luksusa klases auto un dārglietas. Lai gan izmeklētājiem jau izdevies pietiekošā apmērā pierādīt grupas noziedzīgās darbības, policija šobrīd sadarbojas arī ar citu valstu dienestiem, jo ONAP vadītāja ieskatā metadons pamatā ražots eksportām uz citām valstīm. Kārlis Roķis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.